Re, viss ēters ir te! Priekulē 5 gadus nebija pieejams zobārsts. Vietējiem iedzīvotājiem nācās meklēt palīdzību pat 30 km attālumā un nebija iespējas tikt pie ārsta akūtas vajadzības gadījumā. Tagad mazpilsētā savu praksi atvērs zobārsts no Ukrainas. Ārsta Oleksija Burjaka pirmā darba diena Priekulē bija pērnā gada 12. Decembris. Tātad darbā jau vairāk nekā mēnesi. Un pa šo laiku viņš jau paspējis iepazīt Latvijas pacientu īpatnības. Tas, ko es esmu pamanījis, Latvijas pacienti ir pacietīgāki un paklausīgāki. Ar viņiem ir vienkāršāk strādāt nekā ar ukraiņiem. Pie mums pacienti ir daudz nepacietīgāki. Oleksijs Latvijā ieradās jūlijā, un tā kā latviešu valodu vēl nav paspējis apgūt, ar pacientiem sarunājas krieviski. Tas problēmas nesagādājot, viņš gan atzīst, domas par došanos mājās uzvirmo bieži. Būs jāskatās pēc situācijas. Atpakaļ uz mājām, protams, gribas, taču nav skaidrības, vai būs kur atgriezties. Šā viņa mēdz trāpīt gan pa mājām, gan pa dzīvokļiem. Ārsta kabinetā rosās medmāsa Nataļa, kura arī ir no Ukrainas. Oleksijs ar ģimeni jau atradis dzīvokli Priekulē. Viņa asistente savu mājvietu šajā mazpilsētā vēl remontē. Mēs pagaidām dzīvojam Vaiņodē, bet tā kā es dabūju darbu šeit, mēs Priekulē atradām mājvietu un pēc neliela remonta beigām pārcelsimies uz šejieni. Par to, ka Priekulē beidzot ir pieejams zobārsts, priecīga ir vietējā slimnīca, kur ir ārsta prakses kabinets un iedzīvotāji, gan pašā Priekulē, gan netālējā Vaiņodē. Atrast speciālistu dziļi reģionā, tas ir ļoti grūti. Praktiski nav iespējams, jo gadu gadiem jaunie speciālisti šeit nerādās. Mēs dzīvojam Vaiņodē, un ļoti daudz cilvēku arī pie tā zobārsti problēmas ir. Daudz brauc uz dažādām vietām. Brauc visur, skrundu uz lejšiem brauc vienal. Kur cilvēku var braukt, tur brauc. Kur piesaka, jā. Kur, nu, vienkārši, kam ir mašīna, tur, kur var izdevīgāk, tur brauc. Vai kuldīgi, saldu, nu, vienal, kur brauc. Es zinu, ka daudz uz Liepāju brauc. Tāpēc, ka uz Liepāju vienkārši cilvēkiem vieglāk nokļūt, satiksmi labāk. Nē, vēl neesmu bijusi, bet esmu dzirdējusi, kuri bijuši, ka ļoti labi. Un atsauksmes? Labas. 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 To zini, ka Ukraiņa tautība? Jā, man nav problēmas. Pagaidām Priekules stomatologam nākas strādāt, izmantojot turpat 30 gadus vecu zobārstu tehniku, kuru derētu nomainīt pret jaunu. Tāpat viņam būtu vajadzīga zuba rengena iekārta, taču tas viss maksā gandrīz 60 000 eiro. Dienvidkurzemes novada pašvaldības atbildīgajā komitejā šodien tika nolēmts piešķirt nepieciešamo summu. Darba dakterim Oleksijam pietiks vēl ilgam laikam. Jau šobrīd rinda uz viņa pakalpojumiem aizpildīta turpat līdz februāra vidu. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.